Hei! Jau no 24. līdz 26. novembrim pat e-veikalā norisināsies Black Friday izpārdošana, kur tieši tu varēsi atrast labākos pata produktus par vislabākajām cenām. Piedāvājumā – kurināmā koksne, dažādi kokmateriāli, kā arī instrumenti, kuri noderēs mājasaimniecībā. Piedāvājumā atlaides līdz pat 50%. Vai tu esi gatavs? Ja esi, tad nāc uz patatimber.lv un izvēlies labāko.